Jā, Jāni, klausies, vakar bija tāda lieta, kad atceries, tu man lidmašīnā teici, ka ķipa jocīti tu krāts rītīgi, tad paņem nofilmē vienkārši, jo tu netici tam vispār. Tā labi, un tu vakar iefilmēji? Paņem GoPro un paņem izlaukt kājas noliktā. Da labi! Jūs atceraties, iepriekšējā daļā sazvanījos ar Spūkautu ar lūgumu uztaisīt Jāņa krākšanu simfonijā. Un tā simfonija bērnam izskanās šādi. Labi, atpakaļ pie nopietnākām lietām. Sveiciens visiem noslēdzošajā Vietnamas sērijā. Ceru, ka esat drošībā un veseli. Mazgājam rokas un ieturam distanci. Pirms sākam, gribu pateikt, ka ļoti priecājos par katru no jums, kas ir pievienojušies šī kanāla sekotāju bariņam. Mums šeit ir forša komūna izveidojusies un ceru, ka pienāks planētai Zem labāk laika un varēsim visi satikties un uztaisīt trases dienas diseni. Tad nu tā, šodien arī izšķirsies, vai mēs tiksim laikā līdz lidostai. Bet noteikti noskaties divas iepriekšējās sērijas, lai saprast, kas ir noticis līdz šim. Link atstāšu aprakstā. Īsumā, mums viss gāja baigi forši, iegādājāmies braucamos un braucām pa Vietnamu. Līdz COVID-19 vīrusa dēļ tika pieņemt stingrāk noteikumu, un tai skaitā arī slēgt lidostas. Latvijā ārkārtas sēdes lēmumu par šo paziņoja vakarā, bet mums tā jau bija nakts, un par cik esam LR atā ļoti tālu prom no Latvijas, tad mums, lai paspētu aizlidot līdz mājām, tas ir jādara ļoti žigli. Mēs pārdevām Vietnamā savas aknas, nopirkām pēdējās biļetes un aizgājām gulēt. Un no rīta mums jābrauc tieši 6 stundas, un ja notiks kāda šaize, tad paliksim Vietnamā vēl ilgi. Jā, un tie esam mēs. Tikko piecēlušies, saldi pagulējuši 2 stundas un gatavu gāst. Ja tu tīsiņš traucē, bet... Bet cik ir laiks, mēs tā esam pamultusies, bet... Jā, nu, lai domāt atkal. Bļā, Robi. Robi. Bļā, tik smagi. Bļā, cik tas būs brauciet. Aizdrošu mājā, būs 14 dienu karantīnā, varēšu normāli izgulēties. Kopējais lidojuma garums mums ir 28 stundas ar gaidīšanā pa vidu. Kickstarts tūlīt būs? Tāpēc, ka tavs atslēgs mētājās zem papīriem uz galda, jā. Būtu arī iesgais. Es zinu, ka kaut kādi papīri vienkārši. Jā, pasē, jā. Izbēgt no Vietnamas. Tāpat kā Amīšu laikā, ne? Kaut kā uz lidos drāga 200. 200 km? Jā. Jā, poilēt. Jā? Hēlā, labs rādēt, jā? Viņi jau prasa, lai viņi nesas kopā. Poilēt. To var rutīni, jā? Jā. Apstājamies ātri uzēst. Cidien, te mēs sēdīsim. Šitā vietējā
vietējiem izskatās. Viņi visi no rītiem izskatās, kā ēd zupas. Mēs tā sapratām ar Janku tikko. Tas ir tas, ko var dabūt no rītiem. Tas nebūs amerikāņu, nē, bet angļu brokastis. Jā, nē, izstās jau labi. Tas mani biedē tas, ka citās vietās bija cilvēki. Okay. Šeit nav cilvēki. Bet es ēdīšu šīs te olas. Jo man tā zupa no vakardienas man jau bija ritīgi labi, bet brāns, es zupu kāds 10 dienas negribu redzēt. Kaut kās līpa. Jā. Jā. Ja es gribu atbalstīt šādu veidu ceļojumus, lūdzu, purbaltiks.com nopēcēt mūsu merču, lai nav tik liels iepiens mums. Te es noliku GoPro malā un tuvākās stundas nefilmēju. Tiešām pakaļ svila un vajadzēja laikā paspēt. Tādēļ filmēju maz. Atsāk gan filmēt tikai tad, kad palika viss vēl sliktāk. Mums viss izbeidzās atkal tā trosīt nomaucās nost. Viss ir slikti. Mums vajag servis. No? Lai nav, lai tā nav problēma, tas visu laiku. Jā. Svētdienas diena. Lai paspētu uz lidmašīnu, tas ir tirsā vienkārši. Mēs esam nobraukuši kaut kādus 40 km. Mums ir cik 200 jānobrauc šodien. Es te tā no tējienas atradu šitādu te lietiņu. Šobrīd galvā bija doma, ka nu, tas arī ir viss. Esam vietā, kur tuvākā pilsēta ir stundas brauciena attālumā. Kas nozīmē, ka ja vilksim rolleri, pazaudēsim laiku un nepaspēsim uz lidostu. Kā arī ir svētdiena un nekas īsti nestrādā. Uz vienu tā mopēdu mēs ar savu svaru plus mantām neaizbrauksim. Un tajā brīdī, kad likās, ka viss ir cauri, turpmākie notiekumi, ko redzēsiet, nav iestatēti. Viss notika kā pēc labākās Hollywoodas filmas scenārija. Jā, un šis ir Vietnams motociklistu klubs, kas tieši brauc mums garām un redzēja, ka mums ir nelaime. Un viņi piekrīt pamēģināt mums palīdzēt. Es domāju, tas būtu skaisti. To, ka mēs tagad kaut ko viņi mums palīdzēs uztaisīt, normāli ir ručka. Ar ko tu mauc, bet manā gadījumā man būs pa vidu tāda stieplīte. Hei! Stieplīte, ko es parāju un viss noteikās. Tā kā, nu redzēsi. Super! Super! Salabojām! Orlā, orlā! Šito rauju man ir gāze. Mēģināsim tik līdz šopam. Update. Esam servisā kaut kādā X pilsētā pa ceļam uz lidostu. Mums vēl ir kaut kādi 130 km jābrauc. Apmēram. Un nu es darīju, ko varēju, spiedu, cik varēju ar to sistēmu, kā man tagad bija tā braukšana. Un tagad mēs esam atradām pirmo servisu. Kādi teica, ka var sataisīt, kā vienmēr gribēja mūs apjāt. Pa pusi miljonu teica atkal, nu, jau pat sataisīs. Bet tagad es domāju, būs viss kārtība. Pa nokaulējums 350, kas ir no OK, arī daudz pa dārgi. Bet tagad ir pohu, jums ir jāatrāp līdz lidmašīnai. Tā kā čaļ aizbrauc jau pakaļ detaļai viens.
Līd atbrauks apkārt, salika detaļu un tad piļiem tālāk. Nu jā, tas jums var ātri parādīt, kā cilvēki dzīvo, kamēr detaļu vēd. Es izvedīšu ātri tūrē pa servisu. Tas ir servis. Tu viņam detaļu. Jau kaut kas tiek jausās, kaut kas taisīts. Gala sāks tāpēc? Nu tā ir vecīti, katru otro dienu guļ pa divām stundām. Tā varētu būt. Ko tu čēdīsi maizīt? Jā, es vispār jau ko ēdīšu. Ko tu dzersi? Kaut ko jau detaļu ir. Ministra kungs, Kariņa kungs, ja jūs skatāties šo, tad jūs redzat, latvieši ļoti cenšās tikt mājās. Man nav šobrīd tādas 100% pārliecības, ka mēs arī aizbrauksim līdz tam galam, līdz lidostai. Tas nav tik viegli. Darām, ko varam. Vai kaut kas iet ar degunu, es līdz šķaudīšu. Bet, ja es līdz nošķaudīšos, viņi visi domās, ka man vīrus ir un neko netaisīs. Tāpēc es mēģināšu tā kā domāt kaut ko citu, lai man nebūtu jāšķaud. Nifigā, reka tai mājai, es nezinu, visu redzu. Šitā te mājai balkonos ir Mercedes zīmes. Oj, nē, vecī, točno nē. Tas ir bongs. Negribu uzkurīt. Spains. It's a weed. A kas tas ir? Hūcā, hūcā. Jā, jau jau čitā... Kas tas ir? Čitā Taivāndad. Nu, puiņas ir pavosti. Čērs. Nē, nē, es negribu, paldies. Ei. Jā, nu spaini gatavu varēja normālāk. Pamēģi. Tu pasties, kā viņš viņu... Kādā spainī viņš tur izskatās vienkārši ļoti sniktīs. Būtu jau nāk spaini. Pirei, ir tik bija, Ko iedzeram ar vietējiem? Es vakar iedzeru ar vietējiem. Okay. Bet jā, normāli, ja man ir vienkārši es eju, beju tā kā iekšā kafejnīcā un nu kā iekšā. No. Es eju tā kā uz to kafejnīcu un viņi iet projām un saka, ka viņi vienkārši pagriež muguru un ej plom. Nu, tipā. Jā. Es tā kā iešu iekšā, viņi nē, tad... Tas, ka viņi dara servis, ir viens, kas strādā, un tad viņi mainās, neramāli daudz cilvēku mainās, tad visu kaut kur aizlīdi. Un bija pēc šito te pīpi, ja es paskatāties to, kas tur ir iekšā. Jāni? Baigi negribās pīpēt vairs vispār nekad dzīvē, ne? Jā. Bet tā viņi sēž, dzer tēju un kurī to sūdu. Un slimo ar vīrusu. Un slimo ar vīrusu, jā. Tas tam visu kopā. Jā, sapratu tomēr, ka ar vīlies ātrāk. Tu gudrā galva. Nākamais atnāca iekurītākam, ja? Jā. Redzam, tā viņa mainās. Ir nākamais čoks atnācis. Jā. Bet tur kaut kādā sakrā iekšā ir ūdens tajā. Jā. Viņa turās iekšā ūdenī tajā. Tā ir viņš tāda bambuka tūda kaut kāda. O! Out of time, ja? Mēs tik gribētu paēst šitajā laikā, kamēr mums skrovēja, jo mēs nesūdu normāli neesam. Tās pārsoles no rīta ier, pusdienas gribētos normāls ēst. Normāls pusdienas gribētos paēst, bet mēs nevaram dabūt pusdienas, tāpēc, ka Jāni met ārā no visām vēstuvēm. Maziņš apdeicis, esam riktīgi malkuši nostopā. Viss labi. Labši. Mēs esam gandrīz tos divas sotekas norulējuši, cik mums ir vēl? 20 km. Kas ar pulkseni ir? Vēl viena lieta, kas ir jauna, tad Jānim ir radušās, sākušās niķoties. Kas tev Jāni notiek? Nu raustās viņš kaut ko, tad tas labs nostīs laiku. Un galvenais, kad tas paliek arvien trakāk un trakāk. Sākumā bija mazliet, bet tagad jau reāli gandrīz visu laiku. Nē, nu kaut kas ar vādiem. Es domāju, ka tiek iekšā mitrums šitam te. Viss iet uz īsto, ne? Nu, tieši iet uz īsto, jā. Oh, bija gan stipras lietas, gan ļoti bīstam ceļi.
par cik man nebija nekāda GoPro stiprinājuma, man vajadzēja abas rokas, lai braukt un liek netērēt laiku. Bet pa šo laiku mēs braucām vēl dullāk kā vietējie un paspējām arī uztaisīt mazu ceļu satiksmes negadījumu, kur Jānis izdomāja pa labo pusi apzīt vienu vietējo un tieši šajā momentā viņš izdomāja griezties pa labi. Rezultātā bija mazs kontakts, viens no spoguļiem izbira, bet viss veseli un viss veiksmīgi. Tagad ar cerību, ka Jāņa mopēds nenoplīsīs, braucam prātīgi jau pa lielo šoseju pēdējos 40 km līdz lidostai. Esam atguvuši nokavēto laiku un viss izskatās labi. Esam tagad pie lidosts un pieslēgsim mūsu drapoks pie šīs tas sienas. Zinu, ka tam nav nekāda jēga. Viņas savāks kaut kad visticamā. Davai, draudziņi, tiekamies citā aizsaulē, citā dzīvē, Jāni. Bišķi jau ir žēl. Kas? Bišķi jau ir žēl. Ko darīt? Nākamreiz. Tev jau tur beigās diezgan trakiņš sāks labi nost. Zinu, ko es zinu vienīgais to, ka kas ir mans labākais sunīrs no šitā brauciena. Tehniskā pasa. Es tur citu jau. Nu, ne? Jo man liekas, tā ir tāda. Jā. Ko viņš teica, tā ir tā? Visi tam sejas tagad. Pilnīgi viss pasies. Un šeit došu vien. Tām rindā mēģināsim dabūt biļetes, līdz tās jau online check-ins nestrādāja. Tikko gājām iečekoties lidmašīnā. Un mums pateica, ka Katārā ir tā kā viņam jauna policija, kad visiem obligāti jābūt ar maskām. Ja tev nav maska, tu pat nevar iečekoties dabūt biļetes un iet uz lidmašīnu un tev viss ir slikti. Tāpēc Jānis tikko aizskrēja nopirkt kaut kur suvenīru veikalā vai kaut kur līdz atdarīs masku un tad mēs māksim tālāk, bet... O, Jāni, paldies! Tu paņem vairākas? Nu, tā divas, no? Ev, VIP! Ev, bet vecīt, tur kādas maskas bija, ej, tu nost! Labs, jā, ir pilns ar iespēju. Vispār nav orienta. Nu, masas rezumē ir tāds, ka mēs tikko esam pāēduši un esam, laikam, tiksim arī lidmašīnā iekšā. Jā, nu lielais tagad piedzīvājums ar lidmašīnām var sākties. Viņš sākās tagad. 28 stundas skatāsim ļopeniem tagad ar pauzēm. Ir neomalīgi redzēt visas tās maskas lidmašīnā un dzirdēt, kāds šausms šobrīd notiek pasaulē. Lai arī sākotnēji plāns bija jums rādīt vietējo dzīvi, apskatīt Vietnamas noslēpums, viss izvērtās pilnīgi savādāk. Kaut kā laikam mēdz tā vienkārši notikt, kad paņem kameru rokās un pasaku, te būs vlogs. Nekas nenotiek tā, kā tam ir jānotiek. Īstenībā, cik mums cilvēkiem ar mūsdienu tehnoloģijām likās, ka neesam ievainojami. Bet tad tagad viss pasaules slēdzas izolācijā, visa ekonomika apstājās un sākās citi laiki. Vēl ir daudz nezināmā, bet skaidrs, ka pēc drūmāka perioda nāks labāks dienas. Tādēļ jābūt pacietīgiem un iecietīgiem. Esam piezemējušies Katārā un šeit mums būs 9 stundas brīvā laika līdz nākamajam lidojumam. Tev labāk patīk šitā vai tā iepriekšējā ar vipiņu? Labāk šitā. Mēs nospējām, ka šīs ir apakšbikses. Nu, tā kā mētiņa biksītes. Pēc viss tāpēcties, viss saprot latvīs šeit. Un iepriekšējais tas VIP, kas mums bija, tas ir... Krūšturis. Co šito vieglāk kalpot ir toši. Jā, šito viss ir vieglāk. Co šito vieglāk kalpot. Salīdzināši, ne? Var balsojumu uztaisīt istinībā, kas labāk piestāv. Uzrakst komentāri, kurš tev šitiem diviem jums labāk patīk.
VIP krušturs vai biksīts zilās. Mēs esam Katārā, mēs ar Jāni, mums šeit ir jāpavada 9 stundas, un mēs mēģināsim saprast, ko tu pa nehaļau var dabūt. Pirmā lieta, var dabūt šitādas maisiņas. Otra lieta, ko nehaļau var dabūt, dezinfekcijas aparāts par velti. Mēģināsim iet spātelītās. Pastīdzamies, vai mēs to varam atļauties. Viss tās jau iespaidīgi. Labs. The shower is 10 minutes is 70 real and dollars is 20 and 25 minutes is 95 real and dollars 27. Thank you. Gribējām quiet roomā iet pagulēt, bet tur viss ir pilns ar cilvēkiem. Tad uztaisīsim mēs šitam te quiet room. Tāpat kā tas čulāks tur guļ. Uztaisīsim tu līdās spotiņu sadarībā ar nozaktajiem ETR aksesuāriem. Kas ir vajadzīgs, lai normāli pagulēt uz grīdas? Jā, mēs aizņēmāmies no iepriekšējā lidojuma mazo sedziņu un spilveni, jo zinājām, ka šajā pure Baltics 9 stundu pauzē mums šie aksesori uzlabos dzīves kvalitātes līmeni. Nākamajā lidojumā atdosim atpakaļ. Jā, nī, tu tikai nesāc krāku būs. Būs quiet room stulītās. Piedod, kad atkal tev traucē, bet man vienkārši ir atkal viena problēma. Es ceru, ka nu tādā manērē kā pirmā. Bišķi tonis aizmier. Es? Bišķi tonis aizmier. Stokholmā, tad vēl tikai viena lidmašīna palikusi un izstāsies, ja mēs tiksim cauri Stokholmai un nebūs tur karantīna, neiem ir neteiks, ka mēs nevaram lidot tālāk, tad viss būs kārtībā. Tā kā būsim mājās. Ne, Jāni? Mājās jābrauc, mājās jābrauc, es nevaru šeit palikt. Ziniet, es jums ātri izstāstīšu haku. Nu kā, nu, kad skaties filmas, parasti tad nāk tev iedod kaut kādas, nu, šīs varbūt nav tās pašas sūdījākās austiņas. Pāris ir, nu, kaut kādas ļoti sliktas austiņas. Un viņiem ir tie divi štekarīši pārsvēja līdmašīnā. Šitādi te štekarīši. Un kā, ja tu esi paņēmis savas austiņas, tev ir šitāks te. Lieciet tikai iekšā, bet nelieciet līdz galā. Un viss būs kārtībā. Tikai pamērcēt galiņu iekšā, mazliet. Ne, Jāni? Es stāstu, ka vajag tikai galiņu pamērcēt. Jā, Vietnamā. Pamērcējām galiņu, jā. Mēs atgriezīsimies. Nē, es domāju par šitiem. Šitiem? Tur arī, jā. Visur vajag galiņu pamērcēt. Esam Stokholmā. Juhu! Un te ir augsts. Jā, un te ir augsts. Līdz bišķi nes, jā. Esam propkā. Domā, laidīsim zombijus, vai nelaidīsim zombijus ir. Jā, brīvi. Izlaidz ārumu uz tikru. Baigi ierobežot cilvēku plosumu Stokholmā šobrīd. Un esam nākamajā rindā. Jā, grib dušā iet? Nē. Ir forši tāpat. Ko es tu mēģinu apmanīt? Mēs dienu braucām ar mozīšiem. Tagad mēs jau lidojam
Izmisīt kaut kādu. Tukši. Ko, Jāni, laižam mājās? Starāji. Laižam mājās? Jā. Jāni, esi gatavs karantīnā pasēdēt? Yes, divas nedēļas mājās. Kas var būt labāks par to? Es laikam ritīgi PUBG kapāšu divas nedēļas tagad. Ja man būs uz kā mājās. Sveiki. Mēs ar Jāni sapratām, ka šī ir mūsu lieta, un kad pasaulē viss stabilizēsies, mēs atgriezīsimies, jo palika vēl daudz nenokārtotas lietas ar Vietnamu. Vai jūs gribat redzēt turpinājumu šim balagānam? Esam veiksmīgi nonākuši mājās un ceru, ka izbaudījāt visu šīs trīs sērijas par Vietnamu. Mēs tagad dodamies pašizolācijās divām nedēļām, bet tev es saku lielu paldies, ka biji kopā ar mums. Jāni, tieši tas, par ko sapņojām, ne? Tieši tas, par ko sapņojām. Mēs esam apakaļ Latvijā. Laimīgi. Davai, vecīt. Jā. Davai, davai, turies. Paldies tev. Davai. Sazvan to prampā. Jā, sazvanamies. Jā, tu arī sēdi mājās. Čo. Tā arī man beidzās piedzīvums. Sarunājumi. Par Jāni pēc gada braukt atkal. Jā, skrēpīķis pa gadu. Jā, gājuši. Ja tu esi par šādām sērijām, kuras ir stipri garāks, liec man to zināt komentāru sekcijā. Es lasu komentārus un mēģinu pielāgot saturu tā, lai jūs to vairāk baudītu. Kā arī liels paldies Spūkot par muzikālo pavadījumu. Viņu mūzikas linku atstāšu aprakstā. Lai veselība jums un tiekamies jau nākamajos piedzīvojumos.